Latvijas aizsardzības nozare satricinājis pēdējo gadu lielākais skandāls – daudzmiljonu vērtais pārtikas iepirkums. Ministrprezidents Krišāns Kariņš uzdevis lauzt šo iepirkumu, knapi veicis kratīšanas un aizturējis trīs personas. Jā, un šis skandāls ir aizēnojis, jāteic, citas aktualitātes aizsardzības jomā. Darbu pie Valsts aizsardzības dienesta ieviešanas un arī starptautiskās militārās mācības kristāla bulta, kas tieši pat laban arī noris. Bet par visu plašāk saruna ar aizsardzības ministri Ināru Mūrnieci, viņa ir pie mums studijā. Labrīt. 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 Sāksim tad droši ar šo līgumu, kas pēdējā laikā droši ar jūsu dienas kārtībā ir tas galvenais jautājums. Kā tad šobrīd ir situācija, vai aizsardzības ministrijas juristi ir izvērtējuši iespējas lauzt šo līgumu, vai tas ir tehniski iespējas un neradīs kādas tiesiskas vai juridiskas vai finansiālas sekas? Jā, paldies par jautājumu. Esmu uzdevusi aizsardzības ministrijas juristiem vērtēt šī līguma laušanas juridiskos aspektus, un tas darbs šobrīd notiek. Bet tur nav tikai juridiskie aspekti vien saistībā ar šo iepirkumu. Nu, rodas tādas pamatotas šaubas vai apsvērumi par šī iepirkuma lietderību. Līdz ar to pirms pāris dienām, nemaz negaidot nekādas rezolūcijas no ministra prezidenta, es tikos ar valsts kontrolieri un esmu lūgusi arī valsts kontrolei vērtēt šo līgumu no lietderības aspekta. Proti, vai valsts ir nopirkusi kaut ko, kas ir tā vērts šobrīd bez detaļām. Tieši tāpat pirms vairākām dienām esmu lūgusi šo līgumu vērtēt arī militārās izlūkošanas un drošības dienestam. Jautājums, vai tā kārtība, kāda ir apstiprināta konkrētajā līgumā, ir droša, respektīvi, vai šāds pakalpojums nenes līdzi tādus ievērojumus drošības riskus saistībā ar bruņoto spēku apgādi, uzsvēršu gan miera, gan krīzes un kara laikā. Tā kā šis izvērtējums notiek, es ceru, ka tuvāko dienu laikā saņemšu pirmos ziņojumus un varēšu tos virzīt arī tālāk uz valdību. Ja jūs vēlaties zināt manu pozīciju, šis līgums un iepirkums ir nodarījis milzīgu kaitējumu bruņotajiem spēkiem un ir jāvērtē tā laušanas aspekti. Tātad mums ir jāiet uz priekšu, tas arī tiek darīts, un ceru, ka drīz visi ziņojumi tiks iesniegti un varēsim to visu nolikt uz galda. Ko mēs, protams, gaidīsim šo aktuālo informāciju, bet tas būtiskais jautājums, ja šis līgums tiek lausts, kas tad notiek ar armijas paēdināšanu, vienkārši sakot? Vai karavīriem būs ko ēst, vai būs regulāri? Jā, būs ko ēst, par to man nekādu šaubu nav. Kas to nodrošinās? Aizsardzības ministrija strādā un tiek pētīts un veidots plāns B, ja gadījumā šis līgums tiek lausts, tad armijas apgāde tiks nodrošināta. Tad īpaši... Tiks lūdināts kāds jauns konkurss sameklēt? Es šobrīd par detaļām nevaru teikt. Varbūt tiks turpināti vecie līgumi, bet šī situācija tiek vērtēta. Armija tiks paēdināta, par to man nav nekādu šaubu. Un vēl es gribētu tomēr precizēt dažas detaļas. Tā kā knābi ir sniedzis šobrīd jau vairāk informācijas, gan par to, ka ir uzsākts krimināla process, gan arī par pirmajiem aizturētajiem un par kriminālu procesām darbībām, arī es šobrīd atļaušos pateikt, ka viens posms saistībā ar pārbaudēm, kurus es uzdevu sākt, ir noslēdzies. Esmu pieņēmusi lēmumu atstādināt no amata pienākumu pildīšanas divas amatpersonas, kas vistiešāk ir saistītas ar šo iepirkumu. Kas ir šīs amatpersonas, kas ir atstādinātas? Un tātad tas būtu iepirkuma komisijas vadītājs un bruņoto spēku atbildīgā amatpersona, kura no bruņoto spēku puses ir bijusi deleģēta kā atbildīgais cilvēks saistībā ar šo iepirkumu. Tātad knābs ir, esmu pateicīga knābam, ka tas ir gājis soļus tālāk, ir uzsākts gan krimināla procesa, gan notikušas procesuālas darbības. Un tātad varu atklāt, ka arī aizsardzības ministrijā ir pieņemti lēmumi, bet joprojām turpinās pārbaudes attiecībā uz citām amatpersonām, kas ir piedalījušās šajā iepirkumā, kas arī ir parakstījušas šo līgumu. Blakus minot, tās ir bruņoto spēku amatpersonas, kas pārstāv konkrētas bruņoto spēku iestādes, atsevišķas iestādes, kā arī finansisti. Un ja tiek vaicāts, vai ministre
vai valsts sekretārs šo līgumu ir parakstījuši, man ļoti skaidri jāpasaka, ka nē, šādu līgumu ne es, ne aizsardzības ministrijas valsts sekretārs nav parakstījis. Bruņoto spēku konkrētām iestādēm un bruņotajiem spēkiem ir savs budžets, un par šo budžetu ir atbildīgas amatpersonas. Kā šis iepirkums varēja izaugt no 8 miljoniem eiro līdz 220 un 330 potenciāli, tas ir viens no jautājumiem, kas, nu, es teikšu tā, arī ir atslēgas jautājums šajā izmeklēšanā. Jū. Es ceru, ka par to interesējas ne tikai aizsardzības ministrija, bet arī KNAP. Jūs minējāt atstādināts iepirkuma komisijas vadītājs. Publiski pieejamā informācija liecina, ka tas Nacionālās apvienības biedrs Ēriks Ezeriņš. Nu, es pateicu to, ko es pateicu. Jā, iepirkuma komisijas vadītājs ir atstādināts. Ir atstādināta arī bruņoto spēku atbildīgā amatpersona, kas strādāja šajā iepirkuma komisijā. Cik augsta ranga bruņoto spēku amatpersona? Jūs to redzēsiet. Kad mēs to redzēsim? Šī informācija ir pieejama arī mēdījiem. Vai tie ir cilvēki, ko ir arī KNAB aizturējis? Es atturēšos no šāda veida komentāriem, jo tomēr ir krimināla process. KNAB ir krimināla procesa virzītājs, un visi tāda ļoti detalizēta informācija saistībā ar šo kriminālu procesu, nu, to pauž KNAB. Nu, mēs taču nevēlamies ne traucēt, ne kavēt šo izmeklēšanu. Es jums pateicu, man liekas, ka ļoti daudz, divas amatpersonas šobrīd uz dienesta pārbaudes laiku ir apstiprinātas, bet joprojām tātad aizsardzības ministrija vērtē, par kāda ir viņiem atbildība piemērojama šajā situācijā. Par tiem pārkāpumiem, neatbilstībām, kas jau ir konstatētas iepriekšējās pārbaudēs. Vai vērtē arī partija, ņemot vērā to, ka iepirkuma komisijas vadītājs Ēriks Ezeriņš bija Nacionālās apvienības, es nezinu, vai ir vai vēl joprojām ir Nacionālās apvienības biedrs, vai partija arī vērtē viņa atbildību un vai viņš vēl ir partijas biedrs? Nē, viņš vairs nav partijas biedrs, cik manā rīcībā esošā informācija, ka viņš ir no partijas izstājies. Jūs iepriekš minējāt, ka lai novērst šādus gadījumus, arī lai izmeklētu iespējams šādus gadījumus, iespējams vajadzētu ārlietu ministrijai veidot savu... Aizsardzības. Es atvainojos aizsardzības, pārteicos, jā, aizsardzības ministrijai veidot savu tā kā iekšējās drošības biroju, bet jūs jau arī minējāt tikko, ka tātad militārās izlūkošanas un drošības dienests veids pārbaudes, ir arī militārā policija, vai tiešām vajadzīga vēl viena iestāde? Ne, nu redziet, nav mans pašmērķis izveidot kādu konkrētu iestādi. Tas, ko es vēlētos, ir panākt lielāku uzraudzību bruņoto spēku iepirkumos. Visos iepirkumos, kas notiek bruņoto spēku vajadzībām. Jā, tie būs lieli iepirkumi, salīdzinoši par lielām summām. Un es vēlētos, lai būtu lielāks uzraudzības princips tur, kur tas ir nepieciešams. Vai tā būs atsevišķa iestāde, vai kāds varētu būt modelis par to, vēl var domāt, un mums ir bijušas diskusijas gan ar parlamentāriešiem, atbildīgajā aizsardzības komisijā, gan ar prokuroru. Savu viedokli ir paudušas arī citas amatpersonas. Mēs veidosim modeli. Mēs nesteiksimies, mēs neiesim uz priekšu šobrīd ļoti strauji. Mums ir nepieciešams, lai tas būtu sabalansēts modelis, kurā būtu gan operatīvās darbības tiesības, gan pietiekamā juridiskā kapacitāte vai juridiskās zināšanas ar šādām sarežģītām, juridiski sarežģītām un ar iepirkumu lietām strādāt un arī, ja nepieciešams, tās arī attiecīgi izmeklēt. Es domāju, vai militārā policija īsti ar to tiktu galā? Jums liekas, kapacitātes pietrūkst? Es domāju, ka militārā policija vairāk orientējas uz citām lietām. Un nu, varbūt, ka jāpamēģina pārorientēt viņus. Es domāju, tur būtu nepieciešamas gan operatīvās darbības iespējas, gan arī tāda izpratne un tāda juridiskā spēja, jo tie ir ļoti, nu, teiksim, brīžam arī juridiski sarežģīti pieļauju līgumi, juridiski sarežģītas lietas, kas jāspēj šķetināt tā, lai no tā būtu jēgas. Nu, lūk, ja izveido kādu iestādi tikai tāpēc, ka viņu izveido, un tas nesasniedz mērķi, tad nav jēgas to darīt. Mūsu uzdevums ir panākt labāku pārraudzību, panākt, nu,
4 un, ja vajag, arī 6 acu principu paraudzībā par šiem iepirkumiem. Jo tas, kāpēc mēs jums jautājam par šī te iespējams jaunās kādas struktūras izveidi, ņemot vērā, ka ir gan militārā policija, gan militārās izlūkošanas un drošības dienests, vai jūs skatījumā tur pietrūkst kapacitātes, pietrūkst profesionalitātes, pietrūkst varbūt cilvēku vai pietrūkst zināšanu, vai varbūt jūs neusticaties, vai kas ir par vainu? Nu, mēs redzam, ka ir gan militārā policija, ir gan militārās izlūkošanas drošības dienests, bet mēs esam šajā situācijā. Mēs esam tur, kur esam. Iepriekšējās valdības laikā šāda iecere par iepirkumu tika virzīta, līgums tika noslēgts. Nu, tātad ir jāmeklē jauni veidi, kā nodrošināt šo uzraudzību. Es domāju, ka tur taču nekas nebūtu iebilstams, ka šī vajadzība ir skaidra un nepārprotama. Jautājums tieši kādā veidā un kur šai uzraucībai jāatrodas? Vai sadarbībā ar KNABU, vai sadarbībā ar MIDD, vai citur struktūrā? Jā, par to vēl var domāt, bet šī vajadzība ir skaidra un tā ir apzināta. Noslēdzot, otrs karstākais dušiņa jautājums aizsardzības ministrijas nozarē šobrīd ir valsts aizsardzības dienesta ieviešana, kas šobrīd gan atrodas Saeimas pārziņā un, cik saprotams, tuvojas jau noslēguma šī likuma pieņemšana. Kā jūs skatāties, cik raiti tas virzās un vai izdosies ieviešo valsts aizsardzības dienestu plānotajos termiņos? Nu, man jāteic, ka jā, ir pamats labām cerībām un pamats optimismam. Es zinu, ka arī armija ir apzinājusi to, ka jā, ir nepieciešams vairāk karavīru mūsu bruņotajos spēkos. Tikko kā Sandis Gaugers par to runāja un uzsvēra, ka jā, mēs gaidām jaunos karavīrus, gaidām pirmo brīvprātīgo iesaukumu šovasar. Un es ceru, ka aizsardzības komisija strādās intensīvi. Man jāsaka paldies komisijai par to, ka tā ir spējusi organizēt darbu ne tikai ierastajā laikā, bet arī ārpus, rīkojot papildus komisijas sēdes. Un likumprojekts virzās uz priekšu. Jā, ir ļoti daudz diskusiju, bet tas ir saprotams. Un tā ir jauna lieta, kas skar ne tikai bruņotos spēkus, bet visu mūsu sabiedrību. Un labāk, mana pieredze vadot parlamentu liecina, labāk, ka komisija to izdiskutē detaļās, ja vajag ilgāk, un tad pēc tam ir skaidrāk jau šīs diskusijas nav tik detalizētas tieši komisijas gaidot parlamentas sēdē. Jaunie sauktos, vai ir gatavs visu viņu uzņemšanai? Kur palikt formas tērpi, apavi galu galā? Vai tas vēl arī ir tādā gatavošanas procesā? Nē, es domāju, ka gatavība ir laba. Pirmais iesaukums ir plānots Adažos, es teikšu, nu, ļoti prestižā starptautiskā vidē, tur, kur ir mūsu NATO paplašinātā kaujas grupa, 11 nācijas, 11 valstu karavīri, kas trenējas un pavada laiku arī kopā. Es domāju, ka tā ir brīnišķīga iespēja, kur šo dienestu uzsākt. Es ļoti ceru un arī paļaujos, ka viss būs kārtībā. Nu, ko, mēs sakam lielu paldies par sarunu šorīt, par to, ka arī sniedzāt aktuālo informāciju par šo daudz miljonu iepirkumu. Paldies. Paldies. Tātad Dināra Mūrniece, ārlietu ministra, es atvainojos aizsardzības ministra, pārsakos jau kuro reizi, bija pie mums studijā, un viņa mums šorīt arī atklāja, ka iepirkuma komisijas vadītājs Eriks Ezeriņš ir atstādināts no pienākuma veikšanas uz pārbaudas laiku, šobrīd notiek pārbauda, viņš arī vairs nav partijas Nacionālās apvienības biedrs, kas viņš līdz šim bija. Mūrniece kundze neapstiprināja, vai Ezeriņš ir viens no tiem cilvēkiem, ko KNAB ir aizturējis, vai tomēr nav, vai tas ir kāds cits, viņa neminēja nevienu citu, bet šobrīd tātad uz no amata pienākumu veikšanas ir atstātināts minētais Eriks Ezeriņš, iepirkuma komisijas vadītājs, un vēl viena bruņoto spēku amatpersona, kuras nedz rangu, nedz precīzāku amata pozīciju arī ministre neminēja. Un vēl viņa teica, ka tiek veiktas daudz dažādas pārbaudes, tiek pārbaudīta arī finansijas.